parasaka, ka Amerikā ir tāda paruna, ka bagātie cilvēki, viņi izstāstīs, kā tikt pie miljoniem, bet viņi nekad nestāstīs, kā viņi tikt pie savu pirmā miljonu. Bet jūs to... Man nav kauns. Jā, jums ir stāsts par tablo. Tad bija pasaules Eiropas čempionāts. Baltkrievijā, jā? Baltkrievijā, jā. Hokejā, jā? Nē, hokejā, gimnastika, tas ir... Sporta vingrošana. Sporta vingrošana, jā, Minskā. Un pirmo reizi, toreiz, tad apliecināja, ka vajag elektro tablo. Lielo, visu laiku bija roku tur, nu, zini, zīmei tur, tā cenku tur. Jā, novērtējumi devu. Jā. Ma tad pirmo reizi tajā sacensībā bija noteikti tablo, lai būtu. Un tad bija 5 kandidāti, kas pretendēja uz... Šito. Rietumnieki arī bija? Rietumnieki arī bija? Jā, bija vācieši kandidāti, bija franši kandidāti, ko jūs? Bija vēl zviedri kandidāti, un mēs... Elektronikas ražotāji, jā? Jā, tāda kaut kāda Latvijas kompānija, VF Radio. Un mēs uzvarējām, nu laikam mēs uzvarējām, ne laikam, bet tieši tāpēc, ka VF toreiz bija pazīstam tomēr firmu. Un vēl, ka mēs daudz lētāk iedevām to izmaksas pa šito. Un toreiz es nopelnīju 1 miljonu. Rubļos? Nu, toreiz rubļus bija, cit nav nebija.